šodienas apmeklētājiem atvērta slēpošanas kalns Lemberga hūte. Uz kalna pieejama viena slēpošanas trase, kamerašļūkšanas trase un bērnu kalniņš. Darbojas arī divi pacēlāji lenšu un tablašu veida. Sniega pūtēja šajā laikā turpina darbu, lai sagatavotu pēc iespējas biezāku sniega segu. Sniega pūšana uzsāk jau aizdītajā sestdienā, kad laika apstākļi liecināja par ziemīgākām gaisa temperatūrām. Pie slēpošanas kalna ir iedegta arī greznēgle, sagatavots un sakārtots arī viss nomas inventārs. Cenas slēpošanas kalnā ir nopaļotas un tagad ir pat nedaudz zemākas kā iepriekšējā sezonā. Slēpošanas kalna izveida un uzbēršana turpinājusies visu šo gadu, un relatīvais kalna augstums sasniedz jau 60 metru atzīmi, bet pacēlāji slēpotājiem un snowboardistiem atrodas iepriekšējā 52 metru augstumā. Par jaunumiem un aktualitātēm uz kalna sekojiet līdz mājaslapā www.lembergahute.lv.